pēc divām dienām, otrajos Kristus dzimšanas svētkos, Rīgas Golgotas Baptistu draudzē notiks Viljama Šulca grāmatas atvēršanas svētki. Bet grāmata jau ir sadrukāta un ir jau bijusi iespēja viņu izlasīt. Divās dienās es izlasīju tos stāstus, kas tur tiek aprakstīti, un viņš gan dalās par savu pieredzi, kur var teikt 30 gadu laikā ir bijusi ļoti daudza kalpošana tieši sociālajiem darbam. Un droši vien daudziem mēs šajos Kristu dzimšanas svētkos, tad, kad ir runa par dāvanām, nu, droši vien, nu, kas būtu tas pirmais, kas mums ienākt prātā, nu, ko mēs saredzētu, nu, kam visvairāk šajā dienā vai šajos svētkos būtu nepieciešama kā dāvana. Un lasot to viņa secinājumus, jeb apraksts, un tā kā ir ļoti ilgstošs, nevis vienu gadu, bet ilgstošs darbs bijis ar šo kalpošanu tieši tiem, kuriem ir ļoti nepieciešama palīdzība, dažāda veida palīdzība. Nu, kas ir tie secinājumi, kas ir bijuši? Jo vienu brīdi viņi sāk nodarboties ar palīdzību jaunām māmiņām, kur ir iespēja, nu, tur dažādi apstākļi, bet ir iespēja meitenēm, kas gaida savus bērnus, pirms dzemdībām pusgadu būt kopā un tad pusgadu pēc dzemdībām būt kopā, lai būtu vismaz kaut kāds atspērien punkts. Kas ir tās pirmās lietas, ko vajadzētu palīdzēt? Un to, ko viņas sastopa, kad tās meitenes, kas tur vairākas viņas dzīvo kopā, kad tur ir kāda pieredzējušāka sievieta, kura var palīdzēt, nu, kaut kādas iemaņas. Nu, nezinu, bērns raud, tas nenozīmē, ka viņam vienmēr slikti. Nu, tur, un, vai palīdzēt, nu, tieši kādās praktiskās lietās. Un to, ko viņš secina, kad parasti šīs sievietes, kuras nāk kā palīdzētājas, kur ir vairākas jaunās māmiņas, nu, tā domājot, nu, cik ilgi tā darba var palveikt, kur ir nevis vienu, bet vairākas, mazi bērni, visu laiku čīkst, visu laiku jāpalīdz. Tas nav viegls darbs. Un viņš secinājums ir, ka tāda sieviete parasti tikai divus gadus var to darbu veikt. Jo tas ir gan fiziski, gan emocionāli grūts darbs. Un kāpēc tik ilgi vai tik maz? Un tad tur tiek aprakstīti, nu, dažādas pieredzes. Nu, ģimene prasa palīdzību. Un, piemēram, viena no lietām, ko viņi secina, viņi palīdzēs tikai tajā brīdī, kad pats cilvēks prasīs. Nevis kāds kaimiņš, kurš teiks, viņiem vajadzētu palīdzību, bet tikai tajā brīdī, kad pats cilvēks prasa. Un viņš apraksta situāciju, ka, nu, ir brīži, kad tu nevari palīdzēt. Nu, piemēram, ģimene prasa, nu, vai jūs varat palīdzēt? Beigās secina, nu, kāpēc vajadzīga palīdzība? Nu, kāds no vecākiem mazārts spēlēs, nospēlē visu. Saņem algu, viss tiek nospēlēts. Laimēt tavā nekas nav laimēts. Un ja tu palīdzēsi, tas nozīmē, ka viņš neredzēs motivāciju, ka viņam vajadzīga palīdzība, lai apstātos, lai varētu pats samaksāt izdevumus par savu ģimenes uzturēšanu. Pats saredzēt, ka Dievs ir viņam devis darbu, kad viņa atbildība ir nopirkt pārtiku savai ģimenei vai samaksāt rēķinus. Un ko darīt? Vai tādai ģimenei palīdzēt? Vai atkal viņš sastopas ar citu, liekas no malas lietu, ko uzreiz mēs nevaram saredzēt? Nu, piemēram, mamma ar vairākiem bērniem, nu, piemēram, 5 bērni, tētis, nu, nav vai, nu, tur dažādi var būt tie apstākļi, bet, lai mamma ietaupītu, un citos gadījumos vienīgi iztiks līdzekļi ir bērnu nauda, mammai nav zobi, varbūt nav pat izrauti sapūšie zobi, jo, lai naudu ietaupītu. Un to, ko viņš secina, ja viņi apmaksātu mammai uztaisīt protēzes, tad mamma uzreiz saredz, ka viņa ir skaista sieviete. Viņa var beidzot sākt meklēt darbu. Tikai tāpēc, ka kāds ir palīdzējis apmaksāt, jo tajā gūstā, ka nu nav. Vienīgi ienākumi ir mazu bērnu nauda. Nu, tu nevar nekādīgi nekur pastrādāt, jo bērni visu liek slimo. Nu, nav neviena atbalsta persona nav. Nu, tādā gūstā. Iedomājieties, kādam uzdāvināt šajā Ziemassvētku laikā apmaksātas protēzes. Un tas pat nostrādā daudz efektīvāk. Nevis tikai
nu, nopirkt varbūt tur kartupeļu maizi. Jā, droši vien katrs, kas ilgstošāk ir strādājis ar sociālajiem jautājumiem, viņš vislabāk saprot, nu, kas ir tā pašreizējā vajadzība šajā brīdī. Es ceru, ka katram no mums šajos Kristus dzimšanas svētkos ir bijis tāds īpašs lūgums no Dieva Kristus dzimšanas notikuma aprakstā. Mēs tieši liekas no malas esam to notikumu tik daudz lasījuši, un vai tad mēs joprojām tur varam kaut ko saredzēt vēl, nu tādu, nu, nezinu, ķirsīti, zemenīti, nu kaut kādu īpašo lietu, kas būtu izceļama tieši mums šajā gadā. Un es ceru, ka katram no mums ir bijuši tādi brīži, kur mēs teiktu, nu ir kā tas pats parastais notikums. Un šajā brīdī dievkalpojuma sākumā mēs jau lasījām Kristus dzimšanas, piedzimšanas notikums. Nu kas ir tas īpašais? Es ceru, ka mums katram ir bijusi tāda lūkšana no Dieva. Dievs uzrādi šajos Kristus dzimšanas svētkos. Kas ir tā lieta, kas tieši man būtu šajā gadā jādzird? Un citreiz, ja mēs redzam kaut kādas detaļas, mēs ieraugam, o, tas taču ir kaut kas īpašs. Nu, piemēram, detaļa, geogrāfiskā detaļa. Jāzepam no Nācerets jādodas uz Bētlēm. Marija, kas ir grūta, tajā brīdī jau nav ērta mašīna, kur lēnām šopojoties, tu mierīgi var aizbraukt. Ēzels. Cik ir attālums? Un tā klimata joslā jau nav taisna, tā kā mums, nu nav, var teikt, mums jau nav kalna, vienīgais ir Siguldas ielēja, un kāds pa to ielēja nokāp lejā, un tad jau aizdalsies, nu, liekas, o, baigā kalnā esam uzkāpuši, nu, no ielējas augšā esam. Bet attālums starp Nācerēt un Bētlēm 150 km. Nu, tas nav tā ļoti tuvu. Tā domājot, par nākošo gadu, nu kas būtu tas mērķis? Nu mēs jau zinām, caur Cēsīm iet Jēkaba ceļš. Ceļš no Valkas, caur Cēsīm, pēc tam uz Rīgu, sadalās divās daļās un iet uz Spāniju. Nu, tas būtu interesanti. Šogad nākošā gadā mēģināt noiet Latvijas posmu. Nu, un kā tur tiek rēķināts? Ja cilvēks vidējā ātrumā iet, tad stundas laikā pa taisnu ceļu var noiet apmēram 4-5 km. Nu, tādā bez steigas normālā ritmā. Un ja vienā dienā ir apmēram 30 km, nu tad jārēķina. No apmēram vienas dienas posms tev visu laiku jāiet ap 6 līdz 8 stundas. Bez treniņa, nu to nav viegli izdarīt. Un tur jāņem vērā vairākas lietas. Nu, kāda laika apstākļa, kāda ir segums, ja ir spīts akmeņains ceļš, ar sporta botām pēdas būs, nu, pēc pirmās dienas nevarēs atkal paiet. Nu, vairākas tās lietas jāņem vairāk kopā. Attālums 150 km uz Ēzeļa, tas nav mazs attālums, tas ir bijis ilgs ceļš, Marijai dodoties ceļā. Vai kāds atkal iepazītu šīs gads vietā, kurā Kristus ir piedzimis Bētlemē? Kāda ir tagad situācija? Un mums Bētlemē ir latvieti, kas ir ieprecējusies tur. Un dzīvo uz vietas Bētlemes pilsētā. Runā latviski, sveciniek grupas uzņem. Vadā, un ik pa laikam viņa Facebookā ieliek bildes. Un kā tad tagad, kad ir, nu, nav tik mierīga situācija? Kā tur tagad izstās? Ja pirms pusotra gada bija iespēja būt tur klātienē, un baznīca pilna, un daudz sveciniekiem, tukšums. Visi gaida, kad būs mierīgāka situācija, kad atkal svētceļnieki bez tādas uztraukuma varēs doties uz turien. Es nezinu, kā jums, vai jums šogad ir bijusi lūkšana no Dieva. Dievs uzrādi, kas ir tā lieta Kristus dzimšanas svētku notikumā, kas man šajā gadā būtu jādzird. Lūdzot no Dieva šādu pašu jautājumu, man īpaši uzrunāja Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas 14. Pāns. To, ko eņģeļi saka ganiem. Gods Dievam augstībā un miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Mēģināsim sadalīt šīs trīs lietas. Sāksim ar pirmo.
gods Dievam augstībā. Kā ar mums 23. Gada ietvaros un lasot svētos rakstus, domājot par Dievu, kāds šī gada laikā mums ir parādījies Dievs? Dievs, kas ir pārākā mīlestība, jo liekas tajā gadījumā, tad, kad vajadzētu teikt, nu, pēc loģikas, taču vajadzētu Dievam pavisam savādāk rīkoties. Ja Dievu ignorē, tad viņam vajadzētu taču pavisam savādāk rīkoties. Viņam vajadzētu pieņemt kaut kādus soļus, lai beidzot kāds saredzētu, nu, ka kaut kas nav pareizi. Bet kā ar mani un tevi šajā 23. Gadā, lasot svētos rakstus, kādu mēs saredzējām šajā gadā Dievu, salīdzinot ar citiem gadiem? Varbūt mums tieši šajā gadā ir bijis kāds notikums, kur mēs teiktu, vai lasot pašiem individuāli, vai kaut kur klausoties, vai pārdomājot, vai diskutējot, kad mēs tieši šajā gadā saredzējām kādu īpašu Dieva īpašību. Viņas var būt dažādas, jo svētie raksti apraksta Dievu ar ļoti dažādākām rakstura īpašībām. Nu, senākā Bībeles grāmata, Ījab grāmata. Apraksta situācija, ka Dievs ir suverēns. Dievs var rīkoties tā, kā viņš vēlas. Ījabs, kurš ir taisns. Dzīvo pēc Dieva prāta. Iedomājieties, Ījaba dzīves līmenis pat ir tāds, ka viņš ne tikai pats prasa Dievs. Ja manā rīcībā, manā darbībā ir bijis jebkāds grēks, lūdzu piedod. Nu, to mēs tad vēl kaut kā saprastu. Bet Ījabs iet vēl nākošā pilotāžā. Viņš pat saka, ja ne tikai man, bet maniem bērniem, viņi kaut ko ir ne tā izdarījuši, tā kā tu vēlies. Lūdzu piedod, ne tikai par sevi, bet par savu vēl visu nākošo paudzi viņš lūdz. Dievam piedošanu, ja ir bijis kaut kas netaisnas. Un neskatoties uz to visu, Dievs atļauja Ījab pārbaudīt. Ar atrunu, kad netiks atņemt Ījab dzīvība. Biznes pazūd. Pats slims. Bērni mirst. Sieva vēl nu, atsakies no tā Dieva. Draugi atnāk un saka, nu droši vien tu Dievam kaut ko neesi izdarījis tā kā vajadzēja. No visām pusēm spiediens un tad tā Ījaba izmisuma sauciens Dievam, nu Dievs, nu kāpēc? Nu vai tad es kaut ko nepareiz darīju? Es tieši it kā no savas sapratnes es darīju pēc labākās iespējas. Un tad Dievs saruna ar Ījabu. Nu, kāpēc? Es ceru, ka mums katram ir bijusi iespēja izlasīt Ījabu grāmatu un saredzēt. Nu, uz to jautājumu, nu, kāpēc? Kāpēc tu taisnam cilvēkam pieļauj ciešanas? Un tajā sarunā Dievs saka, nu, tā bija mana izvēle. Jā, es tevī saredzēju taisnu cilvēku. Jā, es atļāvu tev pārbaudīt. Ar atrunu, ka tu joprojām būs pie dzīvības. Un neskatoties uz visām pārbaudas lietām, tu joprojām paliki uzticīgs. Un šie Ījaba vārdi, tad, kad viņam ir tās grūtības, no zemes es esmu nācis, par zemi man jāpaliek. Tie ir vārdi, ko katrās bērēs saka. Brīdi, tad, kad Ījabs piedzīvo taisnas cilvēks, piedzīvojot pārbaudījums, viņš joprojām spēju to atzīt. Un mēs katrās bērēs to atgādinām. No kurienes es esmu nācis, par ko es palikšu. Bet tas laiks, ko Dievs ir devis kā dzīvību uz zemes, mums ir laiks, lai mēs varētu meklēt viņu. Kāds ir bijis Dieva tēls mums, mūsu garīgajā dzīvē šajā gadā? Vai neskatoties uz tām lietām, kas mums ir notikušas apkārt, mēs joprojām apzināti varētu teikt, es tevi pielūdzu, es tevi slavēju. Mūzika ir ļoti labs veids, kā slavēt Dievu. Un atkarībā no, jo dziesmā var būt ļoti dažāds saturs, un katrs cilvēks teikt kaut ko savādāk. Nu, kas ir tas kas viņu interesētu? Cits teiktu, nu, man interesē, cik daudz mūzikas instrumentu tajā skaņdarbā vienlaicīgi spēlē. Vai viss ir precīzi nospēlējuši? C-
Cits teiktu, man interesē skatīties uz mūziķiem, kā viņi izpildot, nu kādas ir viņa grimases, lai nav tāda vienaldzība, bet kad arī viņi izdzīvo to. Un cits teiktu, mums interesē, kas ir, ja ir dziesmā kāds saturs, nu kas ir tā veids, kas ir mēģināta pateikt. Un citreiz jau tu saproti, nu cilvēks dzied par garīgām lietām, bet iespējams viņš pats to nav piedzīvojis. Piemēram, kāds cilvēks var dziedāt, o, cik laba ir tā diena, kad Dievs piedev manus grēkus. Un citos gadījumos tu redzi, tas cilvēks dzied, bet vai viņš to ir piedzīvojis savā dzīvē? Nu pats piedzīvojis, kad viņš ir apzināti Dievu priekšā nācis, teicis, Dievs, tu redzi, kad es grēkoju, piedod. Un pašam piedzīvot to grēka piedošanas brīdi. Iespējams, kādos gadījumos mēs varētu teikt, skatoties tikai vizuāli uz to izpildītāju, mēs nezinām, vai viņš savā dzīvē to ir piedzīvojis. Bet tas ir pavisam citu saturu. Bet neskatoties uz to, varbūt šajā gadā mums ir bijusi kāda dziesma, kur mēs īpaši teiktu, tā ir bijusi nevis Dievam lūkšana pēc kādām lietām, bet dziesma, kur mēs teiktu, tā ir bijusi dziesma, kur mēs esam godinājuši. Slavējuši Dievu, pielūguši viņu par to, ka viņš vienkārši ir. Nevis kārtējā prasība, nu, Dievs, tu redzi to vajadzību, to, un tu redzi, ko man vajag. Nevis lūkšana pēc kādām lietām, bet pielūgsme par to, ka Dievs vienkārši ir. Un varbūt viena dziesma izceļ kādu vienu Dievu raksturu īpašību vai kādu citu. Nu, kas ir bijusi šī gada dziesma, mūsu garīgajā dzīvē, kur mēs teiktu, jā, šī dziesma man īpaši palīdzēja pielūgt Dievu visuma radītāju. Vai mēs tā spējam to pateikt, tā apzināties? Miers virs zemes. Mēģināju paskatīties cik pasaules vēstures laikā ir bijuši tādi brīži, kur visā pasaulē neviens nekad nav karojis. Nu, vai vispār tāds brīdis ir bijis. Un droši vien to, ko nu, viens jau varētu tur teikt kaut kādas apgalvojumus, bet otrs būtu, nu, vai mums tie apgalvojumi ir ar pamatu. Jo, ja mēs pastītos, nu, kāpēc ir kaut kāda kara darbība? Nav svarīgi par kuru. Mēs droši vien teikt, nu, ir vairākas lielās lietas. Viens ir ekonomiski. O, tajā vietā kaut kādi ir īpaši resursi, tad, ja es to vietu dabūšu, es varēšu īpaši pelnīt no tā. Apstieties svētā zeme, Izraela, un blakus esošās valstis. Vienā valstī ir nafta, otrā nav. Vienā varu kaut ko uzbūvēt, bet no es pusakal, ja mums ir iedota nauda, vai mēs esam tie, kuri meklējam Dievu, jo ja mums ir tik labi, kāpēc mums Dievs ir vajadzīgs? Un tad svētā zeme, kas tur atrodas. Vairāki eksperti, kas ir domājuši par šo jautājumu, cik tad ir gada laikā bijuši brīži, kad nav bijis konflikts, daudz no viņiem ir atzinoši, mums nav pilna bilda pieejama. Jo viens būtu pašreizējā situācija, kur mēs elektroniski varam, vai tavā valstī ir konflikts. Jā, kurš ar kuru karo, kad sāka, kad beigs. Nu, mēs varam piefiksēt datus. Bet paņemam 4-5 gadsimtus atpakaļ. Valstī, kurā pat citi cilvēki pat nerunā, nav rakstība pieejama. Nu, ir ļoti grūti pateikt, vai kad sākās kara darbība un kad viņa beidzās. Un arī šī kara darbības laika periods ir īpaši ar to, kad viņš ir sarežģītāks nekā kādreiz. Nu, ja kādreiz mēs kara darbībā teiktu, nu, viena puse, otra lauks, abas armijas atnāk kopā, kurš paliks dzīvs, tas vinnē. Ļoti vienkārši. Patreiz citos kara darbības apstākļos, piemēram, pilsētas ieturos, ir nevis divas grupas, kas cīnās savā starpā, bet 5-7, katrai ir sava interese. Un atrast kompromisu tā, lai visiem ir labi, lai nebūtu konflikts. Iesaistīto vienību skaits ir daudz lielāks un kara darbība kļūst sarežģītāka. Jā, ja mēs esam godīgi, mēs nevaram redzēt pilno bildi, cik tad pasaules
un kādu no youtuberistiem tur mēģina salīdzināt kara darbību pa kontinentiem. Jo katrā kontinentā ir savādāk domāšana un iemesli, kāpēc rodas. Cits teiktu, o, man patika divi kandidāti uz vienu princesi. Nu, princese būs tam, kuram ir vairāk naudu, ja viņam vairāk naudu, viņš šoreiz nopirka karavīrus, karavīri vinnēs un viņš dabūs princesi. Nu, ir arī tāda kara darbības iemesli, kādam patika kāda nākošā sieva vai cīņa par varu. Vai ir citos gadījumos situācija, kad mēs pat nezinām pilno bildi. Nu, ja mēs paņemam pašreizējo situāciju Ukraina. Paņemam piemēru Dāvids. Ok, Dāvidam 20 gadi, citos gadījumos slepanie dokumenti tiek atvērti pēc 50 gadiem. Ne visos gadījumos, bet ir kādos gadījumos. Ja pašreizējā brīdī mēs netiekam pie tiem datiem. Un mēs nezinām, cik Dāvidam Dievs dos gadus. Bet ja nu iedod Dievs 70 un vairāk gadus, un ja tie faili tiek atvērti, iespējams tikai tad viņš saredzēs to īsto iemestu pašreizējā situācijā viņa valstī. Kāpēc? Kāpēc tas tā viss bija? Jo ne jau vienmēr publiski tiek parādīti īstie iemesli. Vienlaicīgi mēs šajā gadā piedzīvojam kara darbības arī citās teritorijās. Protams, kad nevienmēr ir tik viegli tā, to no malas pateikt, nu, kāpēc viņi karo? Nu, kas ir tas pamata iemesls? Kāpēc, kurš sāka pirmais? Un cits var teikt, es sāku pirmais, tāpēc, ka mums bija informācija, ka liels viņi kāds pretinieks uzbruks. Un ja es nesāku, tad nākšā dienā otru uzbrukt. Nu, tur ir ļoti, ļoti daudzi aspekti, kur ir ļoti uzmanīgi jāizvēlās terminoloģiju, lai nebūtu, kad mēs kļūdamies kādos jautājumos. Ir pat izveidot atsevišķa nozara konfliktoloģija, kura pēta, nu, kāpēc rodas konflikts? Kāpēc kāds konflikts rodas? Un eņģeļu aicinājums gods Dievam augstībā un miers virs zemes. Un tad tā trešā daļa. Nu, tā būtu tāda nedaudz sarežģītāka. Es jau esmu te vairākas reizes aicinājis, nu, paši mēģinām papētīt to mājaslapu Bible Hub. Jo tur ir iespēja redzēt, izvēloties Bībeles grāmatu un nodaļu un pantu, redzēt oriģinālu lietojamo vārdu un nedaudz arī apraksts. Nu, un pa katru vārdu tiek lietots, nu, kā tad viņu būtu labāk saprast. Ja mēs tā burtiski ņemtu, šis bija lasījums no 65. Gada izdevuma, un tad mums ir pieejami resursi, ir glika pieejams, jaunais tulkojums pieejams. Nu, jaunais tulkojums pa to pēdējo daļu runā nedaudz savādāk. Tātad gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam ir labs prāts. Viņam tas ir domāts Dievam. Bet ja ņemtu burtiski grieķu valodas tekstu, kas ir lietots šajā trešajā daļā, ko eņģeļi saka ganiem. Tātad, un miers virs zemes cilvēkiem, uz kuriem ir viņa labvēlība. Miers tiem, uz kuriem ir Dieva labvēlība. Šajā tekstā mēs teiktu, uz cilvēkiem un cilvēkiem, lai labs prāts. Ja mēs ņemtu burtiski šo tekstu, mēs teiktu, nu, cilvēkam labais prāts. Nu, kas ir tā lieta, tava labā griba, ko šajos Ziemassvētkos tu esi kādam citam devis? Nu, nezinu, cits tur piezvana kaut kādā labdarības akcijā noziedo. Vai cits ne tikai sev, bet ka mēs spējam arī dot citiem. Bet originālā tekstā tur tiek domāts, tātad miers virs zemes uz cilvēkiem, uz kuriem ir viņa labvēlība. Dievs mums ir šajā gadā bijis labvēlīgs. Ja mēs šodien vēl elpojam, un Dievs mums vēl ir devis dzīvību šajā gadā, šajā brīdī, tas nozīmē, ka viņam vēl ir kāds plāns mūsu dzīvē. Iemesls, kad viņš vēl ir devis dzīvību, lai mēs būtu ne tikai tie, kuri paši labāk apzinās savu radītāju, bet kad mēs varam tik lietot, lai citiem būtu par svētību.
ja šajā gadā mums vajadzētu uzskaitīt, Dievs uzrādi šajā gadā visus cilvēkus, kuriem es esmu bijis par svētību. Kad es varētu teikt, Dievs paldies, ka tu šajā gadā mani lietoji, lai kāds saņemtu nu, kaut ko labu. Kad varētu viņi teikt, jā, es piedzīvoju caur tevi, un citos gadījumos, nu kāds ir deliģēts, kāds ir pilnvarots kaut ko iedot. Nu citos gadījumos, nu kā labāk saprast, nu cilvēki noziedo, lai kāds caur labdarības organizāciju kādam citam kaut ko nopirktu. Viljams apraksta par ļoti interesantu pieredzi. Darbojoties ar labdarības organizāciju, cik ar tādu jautājumu, nu cik reizes pateikties? Cik reizes pateikties, lai tie cilvēki, kuri ir kaut ko devuši, atbalstījuši, lai viņi justos labi? Cik reizes? Nu, droši vien, katrā kultūrā savādāk, bet viņš iesaka 7. Tik aprakstīts viens notikums, dzīvo Latvijā mamma ar meitu, abas pensionārs, dzīvo no algas līdz algai. Bet pēkšņi, pārkārtojot māju, atrod, nu, kaut kur noslēpt nebaltai dienai, 300 eiro. Un viņiem līdz šim bez tās naudas taču ir pieticis. Viņi varēja nomaksāt komunālos, viņi varēja paēst. Bet ir atrasta pēkšņi nauda. To taču varētu kādam iedot. Un tur tiek aprakstīts, nu, uzvana organizācija pakāpiens. Vai mēs varam jums nodziedot? Jā. Notiek tikšanās, tā nauda tiek iedota. Tiek pateikts, paldies par jūsu ziedojumu. Un tad to, ko viņi secina, nu 300 eiro, nu kur varētu lietot? Nu viņi paņem to summu sadala divās daļās. Katram tātad divas daļas 150. Divām ģimenēm, kurām ir grūti, viņi nopērk lietot veļas mašīnu. Un šīm ģimenēm daudzos gadījumos Viljams apraksta, viņš mēģina šīm ģimenēm iemācīt pateikt paldies tiem, kas ir atbalstījuši. Un no šīm ģimenēm nāk pateicība, paldies par jūsu naudu, kurai pateicoties mums tagad nevis ar rokām jāmazgā, bet mums ir kaut vai lietota veļas mašīna, bet viņa ir. Un nāk pateicības, paldies, paldies, paldies. Pēc gada vēl viens zvans. Iepriekš mēs jums devām 300, nu tagad mēs secinājām, kad mēs varam tomēr kaut kur ietaupīt, un mēs vēl gribam jūs noziedot. 150 eiro. Paldies. Tiek saņemts ziedojums. Un viņš aprakst pie šī otrā gadījuma. Viņam neizdevās 7 reizes pateikties. Un kas notiek gada ietvaros? Mamma mirst, un palikusī meita apvainojusies. Jūs pa maz man pateicāties. Jo sākotnēji tas pateicības bija tik daudz. Bet vai otrajā reizē, vai tad nepateic paldies? Nu, protams, ka pateic. Paldies, kad jūs noziedojāt. Paldies, kad mēs varējām kādam citam palīdzēt. Nu, droši vien tas, kas mums būtu jāmācās tajā brīdī, kad mēs kādam iedodam, ka mēs neprasam obligāti. Jeb kāda veida palīdzība. Mēs vienkārši iedodam. Ja svētais gars mums aicina, mēs vienkārši iedodam, un Dievs, viņam ir savi plāni un stratēģi, kā viņš atlīdzinās, nevis iedot to naudu, bet kā viņš atlīdzinās to, ka mēs esam bijuši atvērti svētai gara darbībai. Jā, iespējams šajā gadā būs arī kādi, kuri gan piedzīvos, mans devums, palīdzība kādam citam ir bijusi par svētību, un to es esmu sajūtis. Kāds man ir pateicis, paldies. Un vienlaicīgi iespējams arī būs kādi, kuri teiks, nu es tikšu devu. Bet kāpēc tik maz tās pateicības? Un tā droši vien arī būs mums cilvēki. Lai Dievs mums dod, kad katrs, kas mēs arī šajā gadā, jeb kam, jeb kādā veidā kaut ko esam devuši,
lai mums šajā gadā nepaliktu tas, tas rūgtums. Nu, 7 reizes mēs nedzirdējām paldies, tāpēc tas, tas bija pamāns. Jā, citos gadījumos varbūt ir jāmācās arī, vai jāmāca pateikties paldies. Bet ja nu kādam ir rūgtums par to, ka esmu palīdzējis un pamāns pateicās, vai, vai nu, to, ko es sagaidīju, nebija tā kā, es, tā, kā bija. Ka lai mums nepaliktu tas rūgtums. Rūgtums par to, ka mēs tieši palīdzējām, kāpēc, kāpēc bija tā. Lai Dievs svētī katru, kas nodarbojās ar labdarību. Jo tas nav viegls darbs. Un, un katrs, kas ir darbojies ar, ar sociālo kalpošanu, ja diakonijas kalpošanu, tas, tas nav, ne, vienmēr tas nav situācija, kad tu jūties, uz, kad tu redzi uzreiz rezultātu. Protams, tajos gadījumos, kad tu palīdzi bērnam, ne jau tu redzēsi pēc mēneša, bet tu redzēsi plus 20 gadi. Tas bērns ir izaudzis un, un viņš saviem bērniem iespējams stāstīs. A, kāpēc mēs esam tādā situācijā? Tāpēc, ka kādreiz bija kāds, kurš palīdzēja. Debes Tēvs, paldies par Kristus dzimšanas svētku notikumu aprakstu svētajos rakstos. Paldies par šo eņģeļu vēsti ganiem. Paldies Dievs par to, kad šajā gadā mums bija iespēja lasīt svētos rakstus un, un tevi iepazīt vēl īpašākā veidā, iespējams šajā gadā caur kādu notikumu vai caur kādu uzrunu vai, vai kaut kādu diskusiju, kad mēs tevi varējām saredzēt vēl ar kādu īpašu īpašību. Paldies par to, ka svētos rakstos tu esi tik daudz dažādos veidos atklājies. Paldies par katru dziesmu vai notikumu, kur mēs varējām tevi pielūgt, slavēt, godāt. Nevis prasīt kādas lietas, bet īpaši izcelt tevi, tāpēc, ka, vienkārši tāpēc, ka tu esi. Paldies par katru. Mēs lūdzam, lai arī nākošā gadā tu svētī katru, kas jebkādā veidā kalpo, jeb sludini, jeb bāca par tevi. Lai katrs no viņiem ir ar atvērtu sirdi saprast, kurā brīdī, kas ir, kuriem jāsaka. Mēs lūdzam par katru, kuram tu esi devis īpašu dāvanu sacerēt dziesmas, melodijas vai vārdus. Dod, kad katrs no tiem, kas, kam ir iedota šī īpašā dāvana, arī nākošā gadā var piedzīvot to, ka tu, tu dod jaunu dziesmu vai dziesmas vārdus vai tekstu, ka tas var būt par svētību kristīgai baznīcai. Tu redzi, patreiz katru valsti, kurā nevar teikt, kad ir miers. Mēs lūdzam par katru kalpotāju, kas kalpo tajās valstīs, kurās ir konflikts situācijas. Tu redzi, kad ir tik dažādas vajadzības. Un citreiz kalpotājiem ir sajūta, es visiem nespēju palīdzēt. Dod, kad neskatoties uz to, ir kaut kas, ko dot vai nav, kad katram no viņiem var būt ieprieca tevī. Ja evaņģēlijas sludinātājiem primārais mērķis ir norādīt uz tavu mīlestību, tad tur nevajag pat naudu, vajag tikai būt ar atsaucīgu sirdi. Dod, kad katram kalpotājiem, kas kalpo valstīs vai reģionos vai, vai pilsētās, kurās nav mierīga situācija, kad viņiem ir gudrība, kādā veidā vislabāk kalpot. Dod īpaši garīgu aizsardzību kristīgām baznīcām šajos reģionos, lai viņiem ir sapratne un kā draudzē vienots redzējums, kādā veidā vislabāk kalpot tiem cilvēkiem, kas ir apkārt. Paldies par šo gadu, kad tu esi tik daudz svētījis, īpaši tos, kas kalpo tev. Un mēs lūdzam, lai šajā dienā, tad, kad cilvēki pulcēsies kopā ar ģimenēm, kad ir nevis tāds pārmetuma vakars, kad sāksies kādā brīdī, bet kāpēc tu nedarīji to vai nedarīji tā, bet kad, kad šis ir vakars, kad,
katra ģimene, kas pulcēsies kopā, var tevi slavēt un pielūgt par to, kad viņiem ir iespēja šajā brīdī pulcēties kopā. Kad šajā vakarā ģimenēs, kurās regulāri pie kopīgas pulcēšanās reizes ir kādi pārmetumi, lai šajā vakarā būtu savādāks vakars, kad varētu vairāk būt uzslavas, iedrošinājums viens otram, pateicība par šo gadu, iedrošinājums nākošā gadā, saredzēt tās svētības, ko tu esi devis. Mēs lūdzam īpaši par katru cilvēku, kas šajā vakarā būs vieni. Tu redzi tos iemeslus, tos situācijas. Varbūt viņam nav tuvinieki. Varbūt viņa raksturs ir tāds, ka citi negrib būt kopā ar viņu. Bet mēs lūdzam, lai arī katram, kas šajā vakarā, tajā brīdī, kad vajadzētu būt ar vēl kādu kopā, tuvu ģimenes cilvēku vai draugu, bet būs secinājums, es esmu viens šajā vakarā, kad viņi arī var saredzēt prieku, bet prieku tevī. Dod, kad neviens šajā vakarā nejustos vienturš, jeb atstāts. Dod, kad katram no cilvēkiem šeit uz zemes, tiem, kuriem tu vēl esi devis dzīvību šajā brīdī, kad katrs no mums mēs meklētu piepildījumu tikai tevī. Nevis ārējos apstākļos, nevis cilvēki, ar kurus mēs satiksim, vai kādu īpašu dāvanu, ko saņemsim, vai garšīgu ēdienu, bet kad mēs primāri meklētu iepriecu tevī. Paldies par tavu mīlestību pret mums, ka tu biji gatavs piedzimt. Nākt šeit uz zemes. Nevainīgi ciest. Pat mirt mūsu grēku dēļ. Paldies par tavu mīlestību pret mums. Dod, ka mēs to spētu nemitīgi, ne tikai paši saprast, bet arī ar mīlestību sludināt citiem. To mēs lūdzam Kristus vārdā. Amen.